Un Rīgas pilī šodien valsts prezidents tikās arī ar Latvijas brīvo arodbiedrību savienības priekšsēdētāju Egilu Baldzēnu. Sarunas gaita bijusi viegla, taču visus jautājumus abas puses izrunāt nepaguva. Brīvo arodbiedrību savienība ieskicēja kopējo ainu un risināmās problēmas. Runāts par aktuālajiem jautājumiem veselības, drošības, transporta un citās nozarēs, kā arī nodokļu reformu. Nodokļu reformu nedrīkstētu darīt uz darbinieku rēķina, kad visās šajos pieņemtajos lēmumos nepieciešams saglabāt līdzsvaru starp darba devēju un darba ņēmēju interesēm, lai mēs vienkārši nezaudētu tās darba rokas, kas mums ir, un liela daļa no jaunatnes, kas ir pabeigusi augstskolu, vai tulīt pabeigusi augstskolu vai vidusskolu, lai mēs šeit varētu noturēt savus cilvēkus, mūsuprāt, ir vajadzīgs ņemt vērā gan darba samaksas pieaugumu, lai tā būtu konkurētspējīga ar Lietuvu un Igauniju, tīpaši vidējā darba samaksa, ne tikai minimālā darba samaksa, kurā arī mēs diezgan dramatiski atpaliekam. Valsts prezidents Edgars Sinkevičs tuvākajā laikā plāno tikties ar dažādu nozaru līderiem. Nākamēnes viņam plānotas sarunas ar izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības vadītāju un izglītības ministri.